mūsu iespēju uzklausīt šādus stāstus ir izmantojis kāda skatītāja, kura izsauca Ralfa Šēniņa palīgā, lai palīdz tad sakārtot izbraukāto pļavu, kuru ir, nu jāsaka, sacūkojuši augstsprieguma tīkla uzturētāji. Lai augstsprieguma tīkla varētu veikt remontdarbus, Velta labu gribēdama ļāva tehnikai pārvietoties pa viņas zemes teritoriju. Taču izskatās, ka strādniekiem pietrūkusi kārtības sajūta. Oficiāli strādniekiem būtu jāpārvietojas pa teritoriju, kas atrodas zem gaisa vadu līnijas, taču lielo lietu dēļ šis ceļš nav bijis izbraucams. Būdams saprotoši, Velta piekrita, ka strādnieki drīkst braukt cauri viņas īpašumam, un tas arī darīts, kā rezultātā zemes gabals pamatīgi izdangāts. Mēs it kā labi gribējām palīdzēt. Te vocījās, taču te jau arī ir tā smuklābre, kur iet iekšā feina. Izrādās, ka viss tik pamatīgi izbraukāts, jo augstsprieguma tīkla celtnis vienā brīdī sācis grimt dubļos, un traktoram to bijis jāvelk ārā. Tas jau nebūtu nekas, ja vien vīri, kā sākotnēji solīts, būtu aiz sevis sakopuši. Es nezinu, Te jau redz, kur tās lielais traktors tām risām ir gājis, šita te, paskat. Strādnieki izbraukāto teritoriju gan esot mēģinājuši sakārtot, kaut ko pielīdzināt, bet dubļu dēļ to normāli nav bijis iespējams izdarīt. Un trakākais, ka šobrīd šeit viss skaitās sakopts. Te skaitās nolīdzināts. Es nācu skatīties, kas te notiek. Viņš bija tik tālu ticis. Te viņš ņēma no šeienas un kaut kā, lika iekšā stapēt to ciet. Bet es teicu, ko tu tur jūs darīsiet? Tur bija tur mīgs, vai ne? Tiešām tās rises bija šitik tālu. Tad viņš sazvanījās ar to elektrības pārstāvi un atbrauc tas. Tagad tas, es viņam saku, bet sakiet, tas ir kārtīgi. O, nē, tas jau nekas, tas tagad nolīdzināts ir. Tā zeme jau, kas tur bija, tā turpat paliek. Man sakot, viņa uzskatījumā viss ir kārtībā. Mhm. Un tad šis ir tā kā arī tas gala variants, ko viņi piedāvā atstāt. Jā, šī tas ir gala variants. Tā kā kārtības šeit acīm redzami nav, sazinājāmies ar augstsprieguma tīklu, lai noskaidrotu, vai teritorija tomēr nebūtu iespējams savest kārtībā, kā nekā Veltē šis lauks pavasarī būs jāpļauj. Nu, darbi jau vēl šobrīd procesā, līdz ar to, līdz ko darbi tiek pabeigti, tad arī, tā kā attiecīgi, visi teritoriju tiek sakārtot. Bet nemot vairāk patreizējos laikapstākļus un turpmāko darbu procesu, nav liederīgi veikt šos izlīdzināšanās darbus. Šobrīd ir plānots remonta darbus, jeb pretīdāk visu darba procesu pabeigt līdz decembra vidum. Tātad, ko līdz darbi tiks pabeigti, augstsprieguma tīklus soli izbraukāto teritoriju sakop. Un acīm redzot, viss miseklis radies, jo augstsprieguma tīklu pārstāvis Veltē bija skaidrojis, ka visi sakopšanas darbi jau paveikti.